Mans tētis ir visstiprākais, kad izaugšais būšu kā tu tēti, mans varonis tētis. Šādus un vēl citus plakātus šodien nesa mazāki un lielāki bērni. Viņi kopā ar tētiem vai visu savu ģimeni pulcējās, lai atzīmētu svinīgo dienu. Pulcējās gan tēti, kuriem bērni jau paaugušies, gan tie, kuri jauno lomu ieguvuši nesen. Visi kā viens saka, bērni ir viņu lepnums un prieks. Ar trijām meitenēm, dāmām, es domāju, ka jā, šī ir forša sajūta, ka no rīta tur kafiju uztaisa, mazie uztaisa, kāds viesmaizi apsēc, ir forši. Katru gadu es vien jautrāk. Pieauga jauni visādi stiķi, niķi, jālec līdz. Tas jau vienkārši pasaka labākais tēsts, jau vien ir tas dzenošais, kā Jānis Kēvišava raidījumā teica, ja, ka tas... Ka tu esi labākais tētis pasaulē, tas ir tas zinums, un lai iet uz priekšu un cīnītos, un forši, ka tā diena. Pirmā tēva diena, jā, 4. mēnesi, šobrīd 5. mēnesi jau esmu tēvs, 4 apaļi mums ir. Tā kā tā, ļoti īpašas sajūtas, un pirmā reize vienmēr īpaši ar to saistās. Un to, ka bērni netur tikai zīmes, apliecina arī viņu teiktais. Katram savs tētis ir vislabākais. Es viņam šodien uzdāvināju tādu piekariņu, kurā esmu tāda bildīte iekšā, kur esmu es iekšā. Man tētis māca klavieres, viņš man vienmēr papuši un kaut kas sāp. Es vienmēr varu, ja es bēdīgi viņu mīļot. Daudz ko labu, kas dzīvē derēs. Un vēl kā... Ko darīt, ko nedarīt dažādos gadījumos. Lepnie tēti savu svētku dienu šodien kopā ar visu ģimeni varēja pavadīt dažādos pasākumos un koncertos Vērmanas dārzā un arī citviet Latvijā. Aleksandrs Traumalovs Peršovics, Latvijas televīzija.